Re, viss ēters ir te! Ar suņiem ienākt aizliegts. Šāds uzraksts ir pie daudzu veikalajām. Ļaut lielveikalā ienākt saimniekiem ar saviem suņiem izlēmis iepirkšanās centrs Rīga Plaza. Suņu saimnieki gan tiek aicināti mīluli vest pavadā un arī respektēt citus apmeklētājus. Savukārt kinoloģi uzsver, ka dzīvniekam īstā vieta ir dabā, bet veikala apmeklējums var būt vien galējs nepieciešamības dēļ. Turpina Aija Kinca. Nepilnu gadu vecais labradors Redijs ir izaudzis lielveikala birojā, jo bieži nāk līdzi savai saimniecei uz darbu. Tāpēc viņi ierosināja visu tirdzniecības centru atvērt arī četrkājainajiem draugiem. Īpaši tādēļ, ka aizvien vairāk vietas Latvijā pieļauj apmeklējumu ar suni. Kafejnīcas, restorāni, dažādas atpūtas vietas ir atvērtas suņiem, līdz ar ko, kāpēc, lai tas nenotikt arī tirdzniecības centrā. Un mūsu tirdzniecības centra visas kopējās platības ir atvērtas pilnībā ar mājdzīvniekiem var apmeklēt un lielāko daļu no veikaliem arī. Norāda, vai ķepēns gaidīts redzama pie katra veikala. Zonā, kur tirgo pārtiku, aptiekās, bērnu rotaļu laukumā un frizētavā suņi iet nedrīkst. Sunim ir jābūt pavadā. Ja saimnieks redz un zina, un ir nepieciešams uzspurnums, tad, protams, arī to vajag lietot, tā nav obligāta prasība. Un, attiecīgi, arī ir jābūt cieņpilniem pret pārējiem apmeklētājiem, jo varbūt kādam tas nepatīk, bet varbūt kādam tas patīk ļoti. To, ka suņi apmeklētājiem patīk, nevar nemanīt. Redīs daudziem izraisa pozitīvas emocijas. Man arī ir suns, un es arī esmu par suņiem. Sveiks! Jā. Ņemsiet līdzi arī? Obligāti. Viņam nepatīk sēdēt mājās. Bērniem patīk ar viņiem spēlēties. Man liekas, ka labāk nē no drošības viedokļa laikam. Ļoti labi. Nav iebildumi. Jautrāk būs. Suņi ir draudzīgi dzīvnieki, jā, māk uzvesties, problēmas nav. Galvenais, protams, vēlamākais būtu, ja, lai ir uzpurņas sunim, lai nu, negadās kāds variants, kas sākoši kādu. Ļoti forši, ļoti patīkami. Mums pat trauciņi ir speciāli, ja nu kas ieliesim arī ūdentiņu. Savukārt kinoloģi uzsver, ka lielveikala vide dzīvniekam var būt arī liels pārbaudījums. Pateikt, ka suņiem te patīk to šopingot? Nē, suņiem tas diez vai patiktu, jo te ir skaņas, te ir slidena grīda, te ir daudz cilvēku, daudz smaržu, daudz skaņu. Dažs labs var paslidēt un traumēties, tad dažs var sanervozēt no tiem lielas burzmas. Līdz ar šo es ar saviem suņiem veikalā neiešu. Tajā pat laikā, īpaši karstajās dienās, dzīvnieku noteikti nedrīkst atstāt automašīnās. Tas var beigties pat letāli. Aija Kinca, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.